Čau, šajā video klipā izpakosim Bluetooth skaļruni no Maximas. Šeit jau redzes, ka tu viss ir sajaukts valodas. Tas būtu viens. Un tu te vēl tāds labs prikols. Brīdinājums. Lietojiet austiņas atbildīgi. Interesants austiņas, bet nu labi. Tātad, ja pareizi atceros, bez akcijas šis brīnums maksā 35 eiro un ar akciju par nepilniem 11 eiro. Es viņu nopirku. Es domāju, viņš tās naudas, vismaz, ko es samaksāju, vērts noteikti būs. Tāpēc taisam vaļā un skatāmies. Iepakots labi. GBL atgādina pēc dizaina mazliet. Nu, baigā. Plasmasa, kvalitatīvs. Un te ir soft touch. Nu, tāds. Tāds. Skatīsimies. Labi. Nu, jā. Mēģināsim ieslēgt. Kās pa gaismiņām. Tas arī viss. Jā, laikam būs jālādē. Tā arī mums ir gaismiņas. Labi, uzlādēsim. Tā. Nu tā, viņš izskatās tā kā tāda Ziemassvētka eglīte. Viss mirgo. Tā jau stilīgi no vienas puses. Labi, savienošu kādu mūziku uzlikšu. Tā. Samērā viegls. Nu, kaut kāds svars viņam ir, bet nu nezinu. 2 kilogrami maksimums mazāk. Viens. Skaņa nāk tikai no šejienes. Varbūt arī no šejienes. Bet šeit, kur būtu jābūt tā kā tumbai, te nekā nav, tur ir kur kā redzat. Vienkārši viss dekoratīvs. Te kaut kāds spīkerīts ir. Ritmā mūzika neskan. Nu tā. Bļaut viņš bļauj. Nu kaut ko nu. Basu. Es neteiktu kaut kādu basu baigie. Nu tā, verdikts tāds, nu 10 eiro, jā, šitā mantiņa ir vērta, ja kāds viņa nopirka reāli pa 35, tad nu, es domāju, viņš nožēlo, bet nu, pa 10 ir vērts. Labi, paldies par uzmanību, čau.